Re, viss ēters ir te! Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija apturējusi grozījumus Jūrmalas saistošajos noteikumos, kur ar pilsētas doma bija iecerējusi, ka caurlaides iebraukšanai pilsētā turpmāk būs nepieciešamas visu gadu, turklāt to cena pieaugtu līdz 3 eiro. Ministrijas lēmums visticamāk tikšot pārsūdzēs. Pašvaldība divu nedēļu laikā sasaukšot domas sēdi par ministrijas apturētajiem noteikumiem. Caurlaižu punkti Jūrmalās ziemas sezonā jau vēsturiski ir slēgti un iebraukšana kurort pilsētā ir bezmaksas. Lai samazinātu transporta plūsmu un CO2 arī šajā gada laikā, septembrī Jūrmalas doma lēma, ka turpmāk caurlaide būs nepieciešama visu gadu un par to būs jāmaksā 3 eiro līdzinējo divu vietā. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija pret šādu lēmumu iebildi jau sākotnēji, bet šorīt ar ministra rīkojumu grozījumu Jūrmalas saistošajos noteikumos apturēti. Mēs arī ievācām skrupulozu informāciju par satiksmes intensitāti, un mēs redzējām, ka šie te pamatojumi, kurus tostarp arī Jūrmalas pilsētas domums iesniedza, neiztur šo te pārbaudu, un tas liek vienkārši domāt par to, kas ir tie patiesie motīvi, kādēļ šo te samaksu vēlas noteikt visu gadu garumā un to paaugstināt. Jūrmalas domas priekšsēdētājs gan pauž neizpratni par ministrijas vēlmi aizliegt paaugstināt iebraukšanas maksu, jo pieaugot degvielas cenām 2 eiro vairs neesot motivācija braukt pa apvedceļu, un arī ziemā transporta plūsma esot pārāk liela. Turklāt ministrija nemaz neesot izvērtējusi atbildes uz prasītajiem papildus jautājumiem. Nezinām, kādā ziņā mums ir jāizšķirās par diviem tātad attīstības scenārijiem. Vai nu mēs tad vēršamies atvēršamies tiesā, kas ir visticamāk, ko mēs darīsim nākošu nedēļu, lai tad arī tiesa pasaka, ko mēs esam darījuši pareizi, nepareizi, rīkstējām, nedrīkstējām, vai nu tad skatāmies, un tad jeb arī tad tik tiešām, ja tas tā nebūs, tad otrs ceļš ir tikai maksas stāvietas Jūrmalā centrā visur. Ja. Ministrijas pieņemtais lēmums attiec tikai uz grozījumiem saistošajos noteikumos, tāpēc vasaras sezonā maksa par iebraukšanu Jūrmalā palikšot spēkā. Tam piekrīt arī vairums uzrunāto jūrmalnieku. Smagi bija šaubām, ka jābrauc apkārt, vai arī maksā pa caurlaidi. Bet vieglajām? Nu, vieglajām. Es domāju, ja viņi brauc iepirties vai kas, tas jau Jūrmalai arī labi. Ziemā jau, man liekas, ziemas mēnešos diži nevajadzētu. Vasarā ir savādā. Teiksim, stāvvieta mums nav jāmaksā. Vasarā Rīgā ir, 3 eiro stundā. Ja? Tāpēc es uzskatu, ka godīgi ir iebraukšana. Tas nav nekas... Tā es neuzskatu, ka tas būtu kaut kas lieks. Tas ir tikai normāli. Viss brauc uz Jūrmalu, sauļoties tā tālāk. Viss liek maši. Nu, ziemā droši vien grūti teikt. Ziemā man laikam nav viedokļi par to. Vasarā skaidrs ziemā. Nē, es domāju, lai paliek tā kā ir 2 eiro vasarā un viss. Nevajag to ziemu. Ne, priekškam. Jūrmalas domas savu scenāriju visticamāk izvēlēšoties ārkārtas sēdē jaunadēļ. Savukārt ministrija par turpmākajiem soļiem lemšot, kad būšot zinām domas rīcība. Iebraukšanas maksa Jūrmalā noteikti jau 1996. Gadā un pašreiz ieņēmumu no caurlaižu režīmu esot ap 2,7 miljoniem eiro gadā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RET TV.